Paraledus hokejs Latvijā ir jauns sporta veids. Mēs pirmo reizi Latvijā parādījām kamariņas plašākai sabiedrībai šī gada sākumā. Un pirmā aktīvā darbība ar starptautisko treniņu nometni un pēc tam regulārajiem treniņiem ir sākusies tikai no septembra šogad. Manuprāt, tā galvenā ziņa, kas būtu jāuztver cilvēkiem, kuri skatās šo video, kur lasīs Sargs LV, ir tā, ka sports vieno, un neatkarīgi no tā, vai tu esi fiziski ļoti spēcīgs un gatavs izpildīt visbīstamākos uzdevumus, neatkarīgi no tā, vai tu esi ratiņkrēslā un tātad cilvēks ar invaliditāti. Sports un mīlestība uz sportu ir tas, kas mūs visus vēl uz ledu, un tas man šķiet ir būtiski, ka mēs varam cilvēkiem ar invaliditāti Latvijā piedāvāt šo sporta veidu, paralimpiskā sporta disciplīnu un tiekties uz mūsu sapni 2028. Gadu uz paralimpiskajām spēlēm. Nometnes laikā viņam bija iespēja iepazīties gan ar praktisko pusi, gan ar teoriju, gan ar sporta veidu vēsturi, un tad viņi ir, teiksim tā, jau šobrīd man šķiet pirmie tādi mūsu parasporta vēstneši pārējiem, jo ir tā, ka viņi pēc tam satiekas ar saviem draugiem citiem cilvēkiem ratiņkrēslos un stāsta. To es nodarbojos ar šo Latvijā jauno vietu. Varbūt tu arī atnāc pamēģināt. Un ja tas tā izdodas, un ja cilvēki piesaistās, un ja viņam patīk, tas sniedz prieku, tas jau ir tas galvenais. Man gribējās pirmām kārtām parādīt mūsu spēlētājiem to, ka jā, arī karavīri nodarbojas ar hokeju, to sporta veidu, kas mums visiem kopā patīk, parādīt jums, kolēģiem no starptautiskajiem spēkiem, ka Latvijā veidojam arī šo sporta veidu un neaizmirstam cilvēkus ar invaliditāti. Un trešais un tālēs sapņu mērķis, protams, ka ir nākotnē, ja Latvijā rehabilitācijas procesu izies kādi karavīri, kuri būs tā traumēti misiju laikā, ka viņi ir šobrīd pārsēdušies ratiņkrēslā, tad šis sporta veids ir viņiem ļoti labs veids, kā viņi var atgriezties atpakaļ sabiedrībā, daļa no terapijas varbūt. Ja? Jo jūs redzat, šobrīd tur ir ļoti daudz un dažādi cilvēki, un tas, ka viņi tajā brīdī, tad, kad viņi ir hokeja treniņā, absolūti nedomā par savu ikdienu, kas varbūt nevienmēr ir ļoti viegla. Un ka šis sporta veids dod viņiem to, dabīgu antidepresantu, ko mēs daži iegūst no šokolādes, daži iegūst no komandas sporta veida. Nu, es esmu ļoti pateicīgs namai komandai, ka viņi mūs uzņem savās mājās, zem sava ledus jumta. Un, jā, šodien, man liekas, ir ļoti laba diena arī pušiem. Tur treniņi laukumā ir labi, un ka viņiem viss sanāk. Un ar katru treniņu reizi viņi nostiprina pārliecību, ka viņi to var. Kas mūsu gadījumā ļoti būtiski. Vaivaros bija sporta spēles, nu, cilvēkam ir invaliditāti, un tur arī, tur es, nu, kā ieraudzīju tā visu skaidrs, ka uz turiem bija jāiet, jo to sporta veidu es jau zināju pirms gadiem 5-6, bet es biju izbrīnīts, ka Igaunijā ir komanda, bet mums nav, jo Igauniem it kā tas hokejs nav tik tūs kā mums latviešiem. Un biju ļoti priecīgs, ka uzzināju, kad tiek veidot komandu. Mērķi lieli, bet mums Latvijā laikam pa mazi invalīdu, tā kā pagaidām liekas vai gribētāji, vai arī vienkārši nezinu. Jo cilvēki ar amputācijām ir ļoti gaidīti, ir sevišķi tie, kuri stāv hokeju spēlē, bet nu, laikam mēs nu, negribam zākt projām no stāv hokeju, bet nu, jā. Man tas nozīmē nu, pagaidām ļoti daudz, jo man gribas, lai būtu komanda, gribas piedalīties pasaules čempionātos, olimpiskās spēlēs. Pa to īso mirkli, kas bija, kas parāda kaut ko jaunu, jo mēs jau uz hokeju, jā, kā es teicu, tikai ceturtā reize. Vispār pie ledus pieskaramies vai piektā. Un jā, tur pāris lietas parādīja. Nu, tu jau no 5 minūtām jāvesi gudrāks, ja kāds kaut ko pastāst. Esam izveidojuši tā kā armijas tādu kopēju komandu ar IFP kaujas grupu un turpinam kopā trenēties. Esam piesaistījuši arī spēlētājus ne tikai no IFP, kas ir kanādieši, bet arī mūsu komandā ir Igaunijas, no Igaunijas viens spēlētājs un arī no Nīderlandes viens spēlētājs. Tā kā esam starptautiski komanda, varētu teikt.
I've been playing hockey for 42 years, and we've got the opportunity to play with these gentlemen from the beginning of our tour. So it's a combination of Latvian military, civilians, as well as Canadian military. So it's a nice mix of combination of skill sets, but we came together as colleagues. We play together, we've made friendships already. It's been a fantastic experience. Well, we're trying to learn the language a little bit, but hockey is a language we all understand. So when we get on the ice, it seems that we all speak the same language. We're all there for the common goal. It's been excellent for passing and whatnot. We were really building up a team, group together, and it's been great. It's been an opportunity for sure. 3-4 times a week, it is fantastic training. We have sledge hockey back home. So we have integrated with them on our base. We've actually had competitions where they'll go out together and we'll get together and learn to play with them to see the challenges, and it definitely is a challenge for them to play. So we actually have a new appreciation for the skills that they have to have. And for us to skate on two skates for them to sort of balance on the ice is absolutely phenomenal.